NATO šodien pirmo reizi oficiāli apstiprināja, ka Ziemeļkorejas karaspēks ir nosūtīts uz Krieviju un Ziemeļkorejas militārās vienības ir izvietotas Kurskas apgabalā, kur daļu ieņēmuši Ukrainas spēki. Aktuāls ziņas par šīm vienībām ir arī Dienvidu Korejai, un lai tu uzzinātu, sazināmies šobrīd ar Ilzi Naglu. Sveiki, Ilze! Ilze, tu esi Briselē, un tur šodien ieradās arī pārstāvi no Dienvidu Korejas izlūkošanas aģentūras. Ko tu esi uzzinājis, kāda ir viņu šī te jaunākā informācija? Kas ir publiski kļuvusi zināma un ko pašai Ziemeļkorejai varētu nozīmēt šāda rīcība. Sveiki, kolēģi, sveicināti skatītāji. Jāteic, ka līdz šim nebija precīzi skaidrs par to, cik karavīrus Ziemeļkoreja ir nosūtījis. Un, piemēram, Dienvidkorejas spiegu aģentūra šā mēneša sākumā paziņoja, ka Krievijā jau ir ieradušies vismaz 1500 Ziemeļkorejas karavīri. Tad no Ukrainas puses savukārt izskanēja versija par 5000 Ziemeļkorejas elites karavīru. Un tagad NATO ir apstiprinājis, ka jā, ir runa par 10000 ziemeļkorejiešu. Līderi jau vairākas nedēļas ir brīdinājuši, ka šāds solis varētu izraisīt konflikta sāsināšanos, un to atzina arī NATO ģenerālsekretārs, šodien norādot, ka šī ir nozīmīga eskalācija, jo skaidrs arī, ka Ziemeļkorejas spēku ierašanās Kurskā var palielināt spiedienu uz Ukrainas armiju. Un paskatīsimies, lūdzu, ko viņš teica. Ziemeļkorejas karaspēka izvietošana nozīmē pirmkārt ievērojam Ziemeļkorejas iesaistīšanos Krievijas nelegālā kara eskalācijā. Otrkārt, tas ir vēl viens ANO drošības padomes rezolūcija pārkāpums. Un treškārt, tā ir bīstama Krievijas kara paplašināšana. Ziemeļkoreja jau iepriekš palīdzējis Krievijai ar lielu apjomu militāro tehniku, tostarp ar balistiskajām raķetēm, bet tagad pirmo reizi ir dzīvais spēks. Un jautājums, protams, ir, kas Ziemeļkoreja ir apsolīts pretī par šo palīdzību Krievijai. Un NATO ir izteicies, ka Putins iespējams piekritis nosūtīt militārās tehnoloģijas un citu atbalstu, lai palīdzētu Ziemeļkorejai izvairīties no starptautiskajām sankcijām. Un ir eksperti, kas saka, iespējams, ka ir runa par kodola tehnoloģijām Ziemeļkorejai. Un arī ASV prezidents Joe Bidens ir pievienojies šim te pieaugošajam satraukumam, sakot, ka Ziemeļkorejas palīdzība Krievijai Ukrainā ir ļoti bīstama.